Divi britu dueti uzreiz pēc kārtas startēs. Luis Valdenoven, Edvards. Viņi arī būtu apmierināti ar to, ka kā pēdējā iekļuva šajā te izvēles programmas daļā ar 20. Rezultātu. Vai viņam izdosies pakāpties to grūti spriest, bet nu, kaut kādu lokālu uzvaru acīm redzot ir izcīnīt. Arī viņi ir salīdzinoši nesen startē kopā. Un varbūt tieši tāpēc ir nedaudz negaidīt, ka uzreiz izdevās iekļūt 20 labāko pāru skaitā. Tāda interesanta tērpi. Un arī interesants sākums. Jā, sākums pirms sākuma. Jāsaka, man ļoti patika viņa kompozīcija, tāda savdabīga, orģināla,
Vienlaikus gan ir kā tāds sapņēns efekts, gan tad arī tāds šīs straujākās daļas interpretējums. Ļoti oriģināli un atšķirīgi, galvenais atšķirīgi pa cēlim. Neredzējām šo te vienveidību, gan akrobātiskais, gan parteris bija pēdējā, piemēram, vispār ļoti oriģināli. Jā, ko teiks, ko tādu nebija redzējis. Tad tāds spēcīgs, atlētisks sagatavotības prasības ir vajadzīgs, lai to varētu izpildīt. Priekšpēdējā parterī vešanā šīnī tur gan varēja būt iespējas, ka partneri uzsit ar slīdu partnerim pa kāju, bet nu katrā gadījumā vismaz arēnas vidū viņi to nerādīja un arī nerādīs, tas ir loģiski. Tā diezgan piņķerīgi, tur arī bija partnerei, nu it kā starp partneru kājām jāieliek tā slīda, diezgan grūti ir izpildīšana ziņā. Un man vēl patika programmas laikā, tas bija daudz skatuvisku elementu, bet viņi visi bija pārsvarā tādi, kurus nevarētu izpildīt viens cilvēks atsevišķi. Piemēram, pieroetē, kā jūs uzlikta partnerim uz augšdelmu vai vēl kaut kas cits tādi, kur tiešām parādās šī tas sadarbība. Lūk, šeit, nu, tvizli, tas ir skaidrs, tos ir jāizpilda atsevišķi, un arī bija mēģinājums atrast kaut ko savādāk. Ja viens tvizlis ir ar šo te taisni stiepto kāju, tu otrs jau ir pievalkot. Lūk, šeit pacēliens, tas bija viens no pirmajiem. Arī te jābūt pietiekami labai sagatavotībā, bet oriģinālāks, man liekas, bija pēc tam tālāk noslēgums šeit, šim te pacēlienam. Pieroete arī. Tas ir pats sākumiņš, un pēc tam, pēc kāju maiņas, tur bija arī partnerei kājos partneru plec. Lūk, šeit tas piņķerīgais vešanas veids. Būtībā viņi sapinušies viens ar otru, un te jau fināla noslēguma pacēliens ar tādu noslīdēšanu, pēc tam attiecīgi arī ar izaugšanu atpakaļ uz nu, slidām. Oriģināli un diezgan iespaidīgi un patīkami iespaidu atstāju šis Nu, kā tagad, ja mēs sākosim viņu izaugsmē, droši vien, ka nākamajos čempionātos mēs redzēsim vienu vai otru, tad tā nespār, nu, izticamāk vienu. Šobrīd viņi ir ārpus 15. 69 tiesneši, nu, varēja iedot, bišķietiņu vairāk, varēja vairāk bet... iedot tikai trešo vietu. Nu, viņiem zemāk nav kur krist, viņi ir 20. Un lūk arī. Diezgan liela atpalicība. Šobrīd 10 punkti no otru Lielbritānijas pāra. Bet katrā gadījumā iespējas.